Re, viss ēters ir te! Latvijas investīciju un attīstības aģentūra jau šodien plāno izsludināt pieteikšanos ideju kausam 2019. Šis Latvijā lielākais jauno ideju konkurss, kas šogad notiks jau 11. Reizi un ļauj saņemt atbalstu tik vienam, kurš vēlas spert pirmos soļus uzņēmējdarbībā. Kāda ir konkursa pirmajā desmitgadē iegūtā pieredze un kādu pienesumu konkursam veidos Rīgas domas izveidotā programma Rīgas drosmes grants? Par to tūdaļ veicāsim Edgaram Babrim no Latvijas investīciju un attīstības aģentūras un arī Dāvim Bičkovičam no Rīgas domes. Labrīt! Labrīt! Konkurss ilgdzīvotājs, ja, kā jūs paši arī to esat nosaukuši. Kas ir tas ilgdzīvošanas noslēpums, kā jūs teikt? Precīzi, es tā arī piekrītu, ka tas ir ilgdzīvotājs, jo tas ir viens no retajiem konkursiem un šāda veida pasākumiem Latvijā, kurš ir aizsācies 2007. Gadā un joprojām mēs redzam, kad interese no cilvēkiem ir, kad idejas gadu no gadu tiek iesniegts vai no tādā pašā apmērā, vai pat vēl vairāk, un šīs idejas mēs redzam, kad arī kļūst aizvien tehnoloģiskākas, jo tomēr mēs nevaram salīdzināt 2007. Gada tehnoloģisko attīstību un to izrāvienu, kāds ir noticis šo 11 gadu laikā. Idejas kļūst tehnoloģiskākas, kā ir ar pašu dalībnieku sastāvu, skaitu, interesi, tā teikt, konkurss uz vietu, ja var šādos terminos to salīdzināt. Tas ir arī viens no iemesliem, kādēļ šis konkurss tiek turpināts un ir bijis visus šos gadus, kad dalībnieku skaits ir bijis noturēts stabilā līmenī un pat mazliet pieaudzis. Katru gadu mums piesakās apmēram 150 dalībnieki un kopā katrā komandā ir pat līdz 4 cilvēkiem. Tas nozīmē, ka mēs visam procesam izejam cauri ar vairākiem simtiem cilvēku ik gadu. Bet kas paliek? Vidē, uzņēmējdarbības vidē noteikti būtiskākais jautājums, kā par izglītību kopumā mēdz teikt, ka svarīgākais tas, kas paliek pēc skolas beigšanas, cik daudz pēc šāda konkursa, pēc ideju kausa iegūšanas arī kļūst par uzņēmējiem, veiksmīgiem uzņēmējiem tā skaitā. Jā, šis ir ļoti labs jautājums, un tas arī ir mūsu mērķis, vai šie cilvēki, kuri varbūt sākotnēji domātu vai iet biznesā vai uzsākt savu uzņēmējdarbību un mazliet šaubītos, tad vai mēs viņus iedrošinātu un iedrošinot viņu arī, lai paliktu šajā biznesā. Un mēs esam jau šobrīd apkopojuši un redzam šo statistiku, kad gan no šiem cilvēkiem, kuri ir iesnieguši projekts un izgājuši cauri procesiem, gan viņi paliek šajā vidē. Un es pat varu arī nosaukt tādus spilgtākos piemērus, protams, kā Madar Cosmetics dibinātāja Lotte Tisenhofa ir gājuši šim procesam cauri sākotnēji. Artis Daugins no elektromobīļu entuziasts, un šobrīd viņam ir biznes gan tuvajos austrumos, gan Ziemeļamerikā. Šie ir tie spilgtākie piemēri, bet tie ir nav vienīgie. Ir vēl ļoti daudz cilvēku, kuri ir izgājuši cauri šim procesam un attīsti savu biznesu šobrīd. Rīgas domas izveidotā programma Rīgas drosmes grants, tas jau, es saprotu, ir nākamais solis, kas jau papildina un vēl vairāk iedrošina šajā uzņēmējdarbības vidē sev pieteikt. Tieši tā. Es varbūt teikšu, ka tas ir vairāk kā papildinošais solis viens otram, jo drosmes grants pēc savas būtības piedāvā, tā teikt, šo gudro naudu, kas ir ne tikai viens idejas autoram 2000 eiro grants, bet arī tiek piedāvāta Latvijas augstskolu inkubatoru atbalsts, tātad, lai pareizi šo naudu ieguldītu savā idejā. Tad tie 2000 ir reālā nauda, un tad klāt vēl ir tāds virtuālais atbalsts klāt, tā teikt, iespēja izmantot. Pievienotā vērtība, inkubatoru, mentorisms, tā teikt. Bet kur Rīga vai Rīgas doma redz paši atdevi šim visam paši sev? Jūs saprotat, ka 50 000 eiro kopējas finansējums grantu programmai, tā kā tāda pietiekami arī liela nauda varētu būt, organizējot arī šo sadarbību ar inkubatoriem, tā skaitā augstskolu. Kur ir tā atdevi Rīgai? Tātad pirmkārt noteikti prioritāte Rīgai ir, lai Rīgas iedzīvotāji būtu apmierināti un viņiem būtu pieejams dažādi piedāvājumi no pašvaldības. Tas ir pirmais. Un otrais noteikti, ka arī liela daļa no šiem grantu saņēmējiem savu biznesu izveido Rīgā. Vai ir tāds statistika? Jā, mums ir no pagājušā gada piešķirtajiem visiem drosmes grantu apjomu 65% bija Rīdzinieki. Kā praktiski tas konkurss notiek? Cilvēki nāk ar savu ideju, jau rūpīgi sistematizētu, pareizi noformulētu, aprakstītu, vai tieši šajā konkursā nedaudz arī iemācās, kā to pasniegt un noformulēt? Vai viņam jau jābūt ir ar priekšzināšanām, lai varētu kandidēt uz ideju kausu?
ideja sākuma posms mēdz būt dažāds, bet mēs esam izveidojuši šo procesu tieši tādu, lai varētu dažādas idejas arī pretendēt. Galvenais ir vajadzīgs, lai cilvēkam būtu drosme, lai viņam būtu vēlēšanās atnākt, un kā mēs sakam, lai būtu degošs acis ar īstu vēlmu uzsākt savu biznesu. Un tieši tāpēc mēs gribam iedrošināt šajā procesā sākt, spert pirmo soli, dot pirmo grūdienu, lai cilvēks atnāktu. Un pieteikšanās process arī līdz ar to no mūsu puses ir uztaisīts ļoti vienkārši, lai cilvēkam nebūtu daudz un sarežģīti jāpild dažādu veidu dokumentu, lai pietikt ar vienu A4 formātu lapu, kuru būtu jāiesniedz, un tad arī varētu pretendēt jau uz sākumu posmu. Bet droši vien kaut kādai saistībā ar realitāti, es pieļauju saprātu, pašcenzūrai arī jābūt. Nepietiek tikai drosme un vēlme. Es gribu uztaisīt kapsulu, kas nedēļas nogalē uz mēnesi un atpakaļ atlidos. Varbūt tas būs tas īstais, kas varētu vinnēt šādā konkursā. Es domāju par to idejas brieduma pakāpi, kādu jūs sagaidat konkursā. Idejas brieduma pakāpe drīkst būt dažāda. Nav jau jābūt gatavam prototipam, kuru ieviest tirzniecībā un jau sākt ražot un pārdot galu patērētājiem. Tā var būt arī sākotnēja ideja, kad vēlētos vēl kaut ko procesa gaitā attīstīt un uzlabot savā produktā vai pakalpojumā, kas būtu piedāvājums pēc tam jau galu patērētājiem. Nu, un savukārt tie, kas uzvar, tad ir uzvarētāji top 3? Vai kas saņem attiecīgi balvas iespējas un atbalstu? Tieši tā. No LIA puses tiek apbalvotas pirmās 3 vietas. Kopējā summa uz visiem 3 pretendentiem ir 15 tūkstoši, attiecīgi 3, 5 un 7 tūkstoši katram no pirmo 3 vietu ieguvējiem. Dāvi savukārt, kas var pretendēt uz atbalstu no domas? Savukārt uz drosmes grantu var pretendēt jebkura pilngadīga fiziska persona vai persona apvienība līdz 4 cilvēkiem, un tātad kopējais finansējums ir 50 tūkstoši. Tātad mēs saprotam, ja viens pretendents var pretendēt uz 2 tūkstošiem, tad tie ir 25 pretendenti. Kaut kur es lasīju, ka tieši komandas šķiet tiek mudinātas vairāk arī pieteikties, vai ne? Jā. Ne tikai individuāli solo ideju mākslinieki, bet arī tīmi, jā, tā komandas. Tieši tā. Mēs vēlamies, lai pieskās ik viens, kurš vēlas savu biznesa ideju attīstīt, bet komanda tiek gaidīta jo īpaši. Bet tajā pašā laikā es uzsvēršu, ka var nākt arī individuāli biznesa ideju attīstītāji. Ik viens pie mums tiek laipni gaidīts un aicināts. Tad par praktisko pieteikšanos no šodienas un kas ir jādara? No šodienas uzņēmēji un uzņēmīgie cilvēki var pieteikties veselu mēnesi līdz 8. septembrim. Lai pieteiktos, ir jāizpilda, kā jau es minēju, viena A4 formāta lapa, jāiesniedz aģentūrā uz elektronisko pastu idejkaus@idejkaus.lv. Visa informācija ir atrodama mūsu mājaslapā idejkaus.lv. Un es vēlētos uzsvērt, ka visi interesenti un pretendenti tiek gaidīti mūsu pasākumā, jaunradas pasākumā Innovus, kur mēs 31. septembrī no 14.30 līdz 16.30 informēsim kopā ar Rīgas domu ar mūsu kolēģiem par visiem atbalsta veidiem šīs programmas ietvaros, kā var pieteikties, kas var pieteikties un visu pārējo. Savukārt šodien, cik saprotu, priekšpusdienā vēl arī nedaudz plašāk par šo publikai atklāsiet pirms starta šāvienu dot pieteikšanās mēnesim. Tieši tā.